Skolniekus gadu no gadu vazāju apkārt aiz deguna gala. Un redzu, mēs nevaram zināt nekā. Tas sirdi kā uguņiem dedzinām, gan prātīgāks esmu par visiem tiem sušķiem, dakteriem, cienītājiem, papīru rušķiem. Es nemoku sevi ar šaubām un spailēm. Pret eli un velnu es ietu bez bailēm. Par to man ir atņemts ik katrs prieks. Es jūtu, ka viss, ko es zinu, ir nieks. Es jūtu, ka nevaru mācīt ko labu. Cilvēku pārvērst cilvēka dabu. Nav man arī ne mantas, ne naudas, no pasaules goda, ne mazākās jaudas. Suns, lai tur dzīvo vēl tādās mokās. Tādēļ es nodevos maģijas rokās.